Re, viss ēters ir te. No pilsēti iesgas prom uz lauku dzīves miera ostu. Šāda apņemšanās izskan un videoklipā arī piepildās jaunajā dziesmā lauku dzīves miera osta. Tās autors ir latviešu jaunās country mūzikas izpildītājs Edvards Strazdiņš, un viņš šorīt pie mums. Labrīt, prieks redzēt. Labrīt, apusei. Es apņemies doties prom no pilsētas. Tas ir tikai dziesmā vai pēc reāliem motīviem, pēc reāliem notikumiem arī šī dziesma tāpēc? Noteikti, ka pēc reāliem motīviem, jo vienmēr jau man jau no bērna kājas kaut kā ir vairāk vilcis no pilsētas aizgas prom uz lauku dzīves miera ostu. Kas ir tas skaistais lauku dzīvē? Nu, tas viss, tas lauka tā ideja, kas sastāv no tā miera un klusumu, ko tu pilsētā bieži vien neatradīs nemaz. Bet mēs te klipā redzam, nu kaut kādas Excel tabulas vai kas tu noliekt uz galda tiek priekšā, ja no kā gribas aizmukt. Tagad jau zini, internets visur, attālinātais darbs visur, tu no Excel neizbēgs arī laukos atrastamies. Jā, nu tā jau ir, tā ir laikam. Jā, bet klips filmēts Durspē. Tieši tā, mans lauku ciems Tals novadā. Mm-hmm. Tad speciāli arī vēlējies izcelt to kaut kā? Jā, tieši tāds arī bija mans mērķis – izcelt, nu vispār popularizēt lauku dzīvi, jo es arī iepriekš tur uzgaidāmajā telpā redzēju izžetu pa zemes dienu, ka 70% cilvēku pasaulē dzīvo pilsētā. 55 tev palabošu, bet, jā, no bet ar ko skaisti ir Durspē? Tu tas ir 375. Durspē. Durspē, tas ir brīnišķīgs lauku ciems. Jā. Tagad man ir iespēja popularizēt, un tagad turists brauks uz turieni. Jā. Jā, un sastaps tur tādu vīru, kas skalda malku no rīta līdz vakarā. Un jauks cilvēks, vispalīdzīgs, ko arī video mēs varam redzēt, ka tur viss ciems arī iesaistījās, lai uzfilmā šādu. Bet par laukiem vislabāk dziedāt arī tieši lauku, jeb country, tad burtiski tulkojot žanrā, tas labi sapas? Kā tev šķiet? Man liekas, ka jā, tas tiešām diezgan labi miksējās kopā arī skatoties pēc amerikāņu tās country kultūras. Jā. Nu ko, tad mēs esam gatavi arī dzirdēt? Lai skan. Jā, lauku dzīves mieros. Autobusu sarakstu no pilsētas gas prom. Manā mierostā laukos pabūt, un sien smaži gaisā virmo. Te putekļi un smiltis valsī danco, te augīs. Es reizēts šeit laukos pazūd laiks, kā upe plūst, tas skrien. Valdoši pār pasaulīgs miers ir tas, kas tik vēlot liek. Manā mierostā laukos pabūt, kur sien smaži gaisā virmo. Putekļi un smiltis valsī danco, te augīs. Manā mierostā laukos pabūt, kur sien smaži gaisā virmo. Putekļi un smiltis valsī danco, te aug vīs. Manā mierostā laukos papu, kur sien smaža gaisā virmo. Te putekļi un smiltis valsī danco, te aug vīs. Es reizēt.